Mazliet rudenīgs rīts, jo debesis daudziet apmākušās. Arī vietām līņā gaisa temperatūra šorīt no 12 gradiem Kurzemē līdz 14-15 gradiem valsts centrālajā un austrumu daļā. Dienas gaitā gan kļūs gaišāks, mākoņi izklīdīs, uzspīdēs saule, bet, kā redzams, tikpat kā visos reģionos īslaicīgs lietas, tomēr parādīsies saulainākais un sausākais laiks šodien Latgalē. Un tur arī augstākā gaisa temperatūra pēcpusdienā tā sasniegs 22-23 grādus, ar pārējā valstī ap 18-21 grādu. Rīgā arī ik pa brīdim uznāks lietus, bet parādīsies arī saule. Gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā ir ap 14 grādiem, bet pēcpusdienā tās sasniegs 20-21 grādu. Rīt stiprāks lietus gaidāms Latvijas austrumu daļā, Latgalē, Sēlijā un Vidzemes austrumos, kur līs ilgstoši. Īslaicīgs lietus arī pārējā valstī, temperatūra naktī 9-15, dienā 17-22 grādi. Bet vēl rudenīgāks sajūtas varētu būt piektdien, kad ne tikai temperatūra vēl mazliet zemāka pēcpusdienā 16-21 grādus, bet arī brāzmains dienvidrietumu vējš piekrastē līdz 15-18 metriem sekundē. Daudz viet lietus, arī vietām ar pērkonu negaisu. No sestdienas gan laiks kļūs saulaināks, sausāks un siltāks.